Iepriekšējā sērijā ceļotāji uzzināja, kā izgatavo Āfrikas nacionālo ēdienu fufu, pagaršoja baobaba augli un viesojās savannas zemnieku mājā, bet pēc tam Prosas alus ražotnē aplūkoja vietu, kur pēc piedzimšanas vairākas nedēļas tiek turēts jaundzimušais. Saulrietā ekspedīcijas komanda sasniedza Uzkalnu, kur bija sapulcējušies ciema vecākie un īpašā rituālā gaidīja vietējā karaļa ierašanos. Piektās dienas agrā rītā ekspedīcijas komanda no ziemeļu pilsētas Bolgatangas dodas ceļā uz 30 km attālo ciematu savannā. Nu jau pāris dienas ceļotāju ēdienkarte pārsvarā sastāv no Latvijas līdzņemtajām pārtikas rezervēm, kas kaut nedaudz ļauj atgūt mazliet sabojāto vēdera veselību. Ekspedīcijas pavadonis Rašets ir viens no Bolgatangas reģiona aktīvistiem, kas cīnās par tīra ūdens pieņemību mazajos savannas ciematiņos. Šodien viņš ceļotājiem vēlas parādīt, cik liela problēma šeit ir tīrs dzeramais ūdens. Mēs visi zinām, ka 2/3 zemeslodes klāj ūdens, bet tikai 2,5% no šī daudzuma ir saldūdens. Interesanti, ka vairāk kā 2/3 no pasaules saldūdens atrodas cietā agregāta stāvoklī ledājos. No visa, kas paliek pāri, vairāk kā 20% saldūdens ir grūti sasniedzamās zemeslodes vietās. Cilvēkiem ir pieejami vien 0,08% zemeslodes ūdens rezervju, un uz mūsu planētas katram 5. cilvēkam trūkst tīrs dzeramais ūdens. Tas ir mājas sagaidīšanas. Jā. Daudz labs gads. Nāc virsū, kas forši. Tad arī iet mājās. Viņi nav naidīgi noskaņoti, ko tu redzi. Viņi ir priecīgi. Tad iedomājies tādu situāciju, ka tu esi pirmais baltais izkāpis šajā krastā. Nu, tu viņus nevar saprast. Un tad es vēl Egonam teicu, viņi tā kā tuvojās, tev nāk un bērni un sievietes pirmie nāk pretī. Un dzied un tuvojās, un tā kā pagājušies bišķi atpakaļ. Nu, kad tā baigi kaut kā neumalīgi paliek. Un es Egonam saku, tad tagad es zinu, kā jutās pirmais Portugāļu jūras braucējs izkāpis Ganas krastos, jo nu tā, ka it kā jau tev neviens nedraud, bet baigi umalīgi nav. Bet pēc tam tu, protams, sajūti to, ka tas ir welcomes un ka tas laipni lūgts un tā kā mēģina atraisīties ievesties un ir baigi forši. Viņam bija tāda balss. Nu, tur tā dziedāšanas kultūra, baigi daudz mēs viņu nedzirdējām. Tur vairāk viņi pabungo, man liekas, nekā padziedām. Tur ir spēks. Tas bija tā, ka, wow, tu esi tiešām lauku ciematā ar īstu tādu tradicionālo kultūru dabūjis iekšās.
Kad sagaidīšanas dziesmas nodziedātas, viss ciemats sapulcējas apspriež nojumē un sākas pasākuma oficiālā daļa, kurā ceļotāji sākumā stāsta par sevi, bet tad ciemata vecākais par problēmām ar tīru ūdeni. We are making a documentary about the water. How you live in there in Ghana. Yes. Bankena la bankena wolia kaki eng bansiga pala ya vompun a wala ka benetengo. I think na empathy e bengi pompi na kata land because time meeting you. We are suffering. We need water. We can't get. So we are very, very grateful for this your great visit, and we can never forget of it. Tad viss ziemeļa reģions zina, ka baltais cilvēks ir svētīts ar ūdeni, ka viņš nesīs ūdeni. Nu, ja viņš tev ir bijis, pie tevis tev parādīsies ūdens. Un... Un tie putni ir viņiem vispār zināms ūdens simbols. Un tad tev kā tāda ūdens simbola pateicībā par to, ka tu esi tā teikt aprunājies un pirmkārt tu esi citādāks. Par to tev tiek iedāvināts, jo ir cerība, ka parādīsies ūdens ciematā. Un nebūs vairs jāiet 10 kilometru pakaļ, katru vakaru. Forši bija tas, ka mēs dabūjām dāvanas. Can I put them on the tent? We should keep them or? Yeah, we keep them. We take them back to yeah. Stulbi bija tas, ka tās dāvanas bija dzīves. Yeah. From Latvia. Okay. Dāvanā no ekspedīcijas komandas ciema vecākajiem ir gaismas dieva un zirgu aizgādņa ūsiņa zīme. Līdzīgi kā ceļotājiem ciematā, arī ūsiņam pavasarī Latvijā tika ziedots gailis. Pēc pārdesmit kilometriem ir mazliet mazāks ciematiņš, bet dziesmas un ceļotāju sagaidīšana ir tikpat sirsnīga un aktīva. That's the first time here in Ghana. Yeah. But ken pa ba posi ken nga ka ken Ghana no. Ka be yam galo. And we know that here is a problem with the water. Kāpēc netiek rakts ūdens, kāpēc viņi paši to nedara? Es neņemos spriest, jo ja tie fondi, kas tur bija darbojušies, spēja tos ūdeņus saukt, kā mēs, cik varēja redzēt katrā vietā. Nekur neredzēja, ka sūknis būtu neizdevies. Ir urbums, ir ūdens, ir urbums, ir ūdens. Kāpēc viņi nav pie visiem ciematiem, grūti spriest? Kāpēc ir vēl joprojām ciemi, kas tiešām iet 7-8 kilometrus pēc ūdens, katru vakaru visi bērni un sievietes liek bļodas galvā un dodās svētceļojumā uz ūdeni, nāk apakaļ izvāra un tev ir ūdens nākušai dienai. Nebija jau tik traki, kaut ko jau viņi tur paši arī raka, bet ar to dziļumu viņiem īsti laikam neiet. Nav arī tehnika tādas pieļauj.
tā, ka bija baigi jocīgi tur ūdens īstenībā bija. Tad viņiem vismaz tajā reģionā ūdens bija ļoti nedziļi ierokoties. Tie bija 1,5 metrs līdz ūdens. My home, Latvia. Yeah. We live in Europe, yeah? So That's for you? Then That means friendship. friendship. our zone. And that is Latvian sign Yeah, that will show the right way yeah. in every day. Wala Everyday so. life. Was that pani in Antom Yemen a big wood that won't cut. In a cake, a toma a Yemen zero don't cut. Ei saņem savu draudziņu. Tā ir dāvana, ko tu nevar neņemt. Tu nevar neēst. Tu nevar atteikties. Tā būtu necieņa. Necieņa, mēs nedrīkstam. Tā arī necieņa. Vēl dēļi. Now, you can see, this is the shea nut I was telling you yesterday. Now they are now processing to shea butter. So we can get oil, we can use that oil as pomade, and then you can still use that oil to fry egg and eat. You can still use that one to cook food, whether it's spices and sauces. Auglis, no kura šajā mājā iegūst eļļu un īpašu sviestu, aug kokā, kuram latviešu valodā nemaz nav nosaukuma. Latīniski to sauc par Vitellaria paradoxa, bet ikdienā sievietes un kosmētikas ražotāji to atpazīst kā šī koka eļļu. Jā, jūsu iemīļotās kosmētikas galvenā un brīnumaini iedarbīgā sastāvdaļa top šeit, mazajos Rietumāfrikas ciematiņos. Ja pasaulē šī koka riekstu eļļu izmanto pārsvarā tikai kosmētikā, tad Āfrikā lielākoties to pielieto ēdienu pagatavošanā. This is the oil. Tā būs eļļa. You can see the white one, the top of the oil. Ja tagad tu pēc to eļļu veiklu atcies, skaties kā viņu. You can see, it's Kā not viņi turning iztiek. it. This is the oil. Bet, re, kur ir? Jā, olīvas. This is nē, the riebs peanut. tomēr. This is the nut. Jā, tas ir. And you get it from shea tree. Paties. Pirmo šī koka riekstu ražu var novākt tikai no 10 līdz 15 gadus veca koka. Tomēr pēc tam koks riekstus ražo līdz pat 200 gadiem. Es tādu neesmu redzējis. No katra koka iespējams ievākt 20 līdz 30 kg augļu gadā. Tomēr smagākais process notiek pēc tam, kad no riekstiem ir jāiegūst eļļa. Gandrīz visu rietumu pasaulē nepieciešamo šī koka eļļu iegūst ar roku darbu, līdzīgi kā šajā mazajā lauku viensētā. Now it's not oil. You can see. So you can use this. Now you can touch it and feel. Let's bring your hand. You see? Forši, ne? You see? Tā ir. So you see, the same they use this to make it. You see, you smell it as it smells good. Labi, es aizstādīju. No, it's good for your hair. You make your hair look yeah. Tā kā viņam būs. Nekāpēc labi, tā būs tā kā rašidam. Tādi paši. Nākamajā dienā And he will get this, cash like you, yeah? Tomorrow. I use this. Always, yeah? Yeah, to kill my. No, on. Nav vērts, ne? Es nepalīdzu. I use it for my. Ratamā. Yeah. I want you to see the house inside. How the How many people?
Bet vairāk jau man tas vienmēr ir pārsteidz tas skaits iedzīvotāji tajos. Cik var būt tādā viensētā iedzīvotāji, jo tur ir kaut kādas 4, es nezinu, tā kā guļamistabiņas, vēl tur virtuvīti, vēl kaut kāds ir lopu kambarīts un tas ēdienu glabājamais. Un tagad jau saka, šitā nu kā 30 mēs te dzīvojam. Ok. Stāvus guļat vai kaut kā tiešām viņi tur satilpst. Un tās istabiņas, nu tā, cik es iebāzu acis, nekad nav baigi mēbelētās. Kāds matracīts nomests uz zemes. Bet tādas mēbeles kā tādas jau īpaši nav. Nu, kaut kas būtu galds, uz kura tagad ēdīsim, nav. Kamēr viensētās sievietes gatavo šī koka eļļas un sviesta produkciju, ciematiņā turpinās dziesmas un dejas par godu ūdenim, kas tagad, pateicoties viesiem no tālienes, šeit noteikti parādīsies. Viena no iezīmēm, ko ceļotāji ir pamanījuši jau no pirmās dienas Āfrikā, ir rētas uz vietējo cilvēku sejām. Un jo tālāk valsts iekšienē ekspedīcija dodas, jo dažādākus rakstus var novērot ciematos, kas pat neatrodas tālu viens no otra. Vienam tā, vienam šitā. Sākumā iegriezam uz sejas, nolasījās kā kaut kāda slimība. Kas ir ārstēti un palikuši rētas. Izrādījās viss daudz vienkāršāk. Cilvēks piedzimst, un vēl zīdainim tiek iegriezta piederības zīme būtībā. Es esmu Bogatangas reģionā, zem abām acīm 35 grādu leņķī strīpas. Es esmu tur tādā reģionā, tad man vertikāls strīpas. Tas man patīk vislabāk, jo tie izskatījās bēdīgi vienmēr, kad tev iegriez tādas 2 strīpas. Mums tāds apraudājies cilvēks. Ņemot vērā tās 78 valodas, kas viņiem ir pa visu valsti, tad šis ir tāds, tev nav jārāda pase un nav jāsaka, no kurienes tu esi. Tu paskaties uz seju un tev ir pilnīgi skaidrs, no kura reģiona tu esi. Līdz ar to man ir pilnīgi skaidrs arī, kādā valodā tu runā. Tas viņiem kaut kā vēsturiski noteikti beig palīdzējis, ka tu zini uzreiz, kuram likta cirva pa galvu un kuram nelikt. Ja tur kaut kāds kariņš vai kas ciltīm. Tur viss sazīmēts uz sejas, nevar sašmaukties. Tie mazie iegriezumiņi var būt pat interesanti un skaisti, bet tad, kad bija tāda pa pusi seju, tādas ritīgas rētas terpeles. Tā. Tie, kam bija tās slīfās, kaut kur dažiem bija tā ļoti tā, ka tas tik agresīvs tas cilvēks uzreiz, ka tur kaut bišķi tā kā bail pat. Vietējie gan teica, ka to mēģina izskaust šobrīd. Es gan īsti neredzu iemeslu, kāpēc kaut kas būtu jāizskauž, tā piespiedu kārtā kā tradīcija, bet ja cilvēki jūtās labāk bez, tad varbūt arī vajag, lai viņi negriež vairāk. I want to say hello and thank you for hot and nice welcoming. Oye po here wo ne anenta. Yanzi ha le kempa pa na ji gurba. Oye po here pa. Ekspedīcijas ceļotāju ciematu apmeklējums un sarunas ar iedzīvotājiem, protams, pagaidām neko nemainīs viņu ikdienas rūpēs par ūdeni. Tomēr iespējams dos cerību un ticību, ka pārmaiņas ir tuvu, un tās skars arī viņu mazo pierobežas ciematu. Pirmajā vietā mēs dabājām 4 pāvus. Otrajā vietā mēs dabājām 3 pāvus un 1 vistu. Un, ja nemaldos, 3. vietā mēs dabājām 2 pāvus, 1 vistu un 1 gaili.
Nu, beigās tie putni bija tā, ka viss tas mūsu busiņš bija pilns. Jā, tu kāji tur? Jā, tā vajag. Un tad mēs Rašidam teicām, ka varbūt, ka mēs varam tos putniņus tagad, braucot garām, tur tādam nabadzīgākam ciematiņām, varbūt, ka mēs varam tos putniņus atstāt tur cilvēkiem. Viņam būs ko, viņi viņus apēdīs, protams, kaut kad, bet pagaidām tā viņi paganīsies. Un gribējās kaut ko labi izdarīt, kur mēs viņus liksim. Viņš nevedīs uz Latviju putnis. Nebija. Un Rašids teica, nē, čaļ. Pirmkārt, tā ir dāvana. No dāvanas nedrīkst tā atteikties. Otrkārt, šis viss ir viens reģions. Ja jūs atdosiet šeit putniņus, izliksiet tā laukā, tie dāvinātāji par to uzzinās, un tas būs baigs negods. Labi, ka mums izdevās pārliecināt Rašidu, ka mēs neēdam tos dzīvniekus, ko mēs esam redzējuši dzīvus, tās dzīvībiņas, un tam viņš noticēja. Jo tā vispār bija ieplānots, ka vakarā viesnīcā tūlītās būs gadsimta rauts, no sākuma paši nokausim tos putnus. Un tad taisīsim visu, ko viņi var pagatavot no tiem putniem. Tur būs mērces, tur būs cepetis, tur būs saldais ēdiens. Un viss no tās gaļiņas, ko mēs dabājam. Putnu problēmas risināšana šīs dienas vakarā ceļotājiem sagādā vēl vienu negaidītu un patīkamu tikšanos. Ekspedīcijas komanda dodas ciemos pie Rašida mammas. Forši bija tas, ka Rašida mamma dabūja visu to, ko mēs dabūjām dāvanā. Ja tu gribi pagatavot, ne? Jā, visu gatavot. Nē, reku bija otra telpiņa, ar kurā... Jā, ir gatavots, es mažiņu tādu kārtīgi. Bet reku kaut kas taisās, tas ir lopiem. Tas ir lopiņiem, es pirmais programmas ir lopiņiem. Reku taisās pasties uz vairākām. Mēs bijām pieredzējuši jau visu to kopējo ainu, ka ir netīrs un ka tas plasmas ēd visur to skatu kopā un viss ir tāds. Un pēkšņi mēs aizbraucam pie Rašida, pie viņa mamītes, un tur tā viss tas pagalms izlaizīts, viss tāds. Vai nu viņi iepriekšējo nakti nebija gulējuši un visi bija pucējuši, vai nu tā ir tā, cilvēkam varbūt arī ikdiena. Cerams. Tik ļoti iztīrīt dažas no tām mājām nemaz nevarētu, kurās mēs bijām. Tā kā kaut kāda tīrīgāka tā dzīvošana jau bija. Un arī tas droši vien ir kaut kas, ka tas pats Rašids ir braukājis, ja cilvēkiem vairāk redzējis pasauli un vairāk pats pieņem, ka vajadzētu dzīvot varbūt šādā formā. Smuki taču, Kas tas skats? Ne? Lai arī Rašida mammas mājas sētā pamazām parādās bērni arī no blakus mājām, un vairs nav iespējams saprast, kurš ir ekspedīcijas pavadoņa Rašida radinieks, bet kurš nē, tomēr beigās ceļotājiem izdodas iemūžināt visu ģimeni vienkopus. Viss ir labs, kas nonāk labās rokās. Ja mīlestība rādīs ceļu, tu nekad neapmaldīsies, atgriežoties mājup.